Šoreiz mūsu ceļojums vijas pa Kurzemes un Zemgales pusi, kur turpinām izzināt seno skolu vēsturi. Enguri un Iecava ir mūsu ceļojuma galamērķi. Tās ir vietas, kas atklāja mūsu vēsturi un to, kas ir saglabājies no paudzes paudzē. Enguri ciems Tukuma novada ziemeļaustrumos, Rīgas līča piekrastē, netālu no Engura stek Ķīšupīte un Enguras upe. 6 km attālumā atrodas Enguras ezers, kas ir viens no lielākajiem ezeriem Latvijā, un tieši ģeogrāfiskais novietojums padara skolu kā vietu ļoti īpašu. Engurē skolas lietas vienmēr ir bijušas tādu drošu un varošu cilvēku rokās. Un te man gribētos pieskarties vienai ļoti senai lietai. 1805. Gadā šeit Engurē dzīvo strādā mācītājs Johans Pēters Brants. Un ir saglabājies ieraksts par to, kā viņš veido skolas istabu jauniešiem. Ieraksts ir Kurzemes draudžu hronikā un par to vērsts šāds ieraksts. Es gribu to nolasīt. Šai gadā, kad es to rakstu, 1805. Gadā, no ķezariskās kambaru pārvaldes man tika uzdots pārbūvēt ķesterēta dzīvojamo ēku un arī riju. Es to uzņēmos izdarīt par 400 valsts daldariem, turklāt vēl īpašu skolas istabu latviešu jauniešiem un divus staļļus kopā ar mazu šķūnīti. Kaut nu tikai tiktu pie laba skolas iekārtojuma. Tā ir mana vienīgā vēlēšanās. Varbūt arī tā drīzumā piepildīsies. Dievs pasarg tikai no kara, kas paralizē visu drosmi un dod mieru, kas mūs visus darītu laimīgus. Lūk tā, līdzīga situācija. Dot mieru, tas mūs darīs visus laimīgus. Un man gribas akcentēt vienu ļoti būtisku vēstures faktu. Mazā zvejnieka ciemā Engurē skolas vajadzībām ir uzbūvētas vairākas skolas ēkas. Un kopumā tās ir 4, nepielāgotas, kā sākumā darīja mācītājkungs, bet enerģisku cilvēku rokās ir veidotas 4 ēkas. Ar to mēs arī lepojamies. Pati pirmā skola Engures ciema bērniem tika atvērta mācītājiem piederošā mājā. Mācības tajā laikā notika no oktobra līdz aprīlim, jo pārējā laikā bērniem bija jāiet ganos. Vēlāk skola pārcēla uz draudzes māju ērģelniekiem. Vēlāk, redzot to, ka bērnu skaits pieaug, pretī baznīcai tika uzcelta jauna tajā laikā tāda progresīva skola, kurā bija 4 klases, viens skolotājs un mācījās tuvāko apkaimi bērni gan no Ķesterciema, gan no Bērsciema. Bērni varēja dzīvot arī internātā, tie, kas tālāk dzīvoja, un tie, kas tuvāk nāca ar kājiem, bet arī mācības notika no oktobra līdz aprīlim, jo lielākie bērni gāja palīgā vecākiem strādāt uz laivām un mazākie gāja ganos. Nu, un tad jau vēlāk, pieaugot skolēnu skaitam, tika uzbūvēta šīta ēka, Engures 8-gadīgā skola, ja nemaldos, jā, 1966. Gadā, bet attīstoties tajā laikā kolhozam padomu zvejnieks, nāca strādāt daudz jaunu speciālistu, protams, ka palielinājās arī bērnu skaits, un šīta ēka kļuva stipri par mazu. 1979. Gadā tika uzcelta tagadējā Engures vidusskolas ēka. Sapni par vidusskolas izveidi vairāk gadu garumā loloja Kārlis Ēdelnieks, kuram pateicoties vidusskola tika izveidota dažus gadus iepriekš, 1976. Gadā. Atnākot šeit strādāt uz Enguru, viņa mērķis bija redzot arī, kā pieaug cilvēku skaits, bērnu skaits, atvērt šeit vidusskolu. Pati ēka ir nodota 1979. Gadā, bet, ja mēs runājam par Kārli Ēdelnieku, tad šī nav vienīgā ēka. Pateicoties, viņam tapa arī skolotāju māja, kur piešķir dzīvokļus strādājošiem skolotājiem, kā arī skolas internāts un otra skolotāju māja. Un pateicoties, viņam arī šeit vienu brīdi bija
Rīgas jūras skolas filiāla Engurē, pie mums mācījās arī, tika sagatavot arī jūrnieki. Un tāpēc visu cieņu Kārlim Edelniekam un arī ārpusē pie ieejas ir plāksne, kas šajā skolā ir strādājis un šo skolu ir dibinājis kā vidusskola Kārlis Edelnieks. Mēs kādreiz lepojāmies arī ar kuģi. Tas bija viens no kuģiem, nu, kur tā kā norakstīja, un viņš atradās, un tas bija tā kā mūsu skolas un vispār ciema simbols, atradās šeit pie skolas. Bet nu nekas nav mūžīgs, un arī kuģis neizturēja dabas pārbaudījumus, un nu, viņš tika arī noņemts. Skolas saimniecības pārziņas Atis Bērziņš spilgt atceras skolas būvniecības laiku. Skolā ir nostrādāti vairāk kā 40 darba gadi, un smejoties Atis atzīst, ka iespējams skolu uzbūvējis pats sev. 1976. Gadā šis bija pirmais objekts, kad es sāku darba gaitas. Es biju atgriezies no padomju armijas. Tieši šī korpusa sākām celt, bija tāda augsta ziema ļoti. Un tās celtniecības metodas bija nu, visai interesants, ka bija jāsild gan smilts, gan ūdens, lai jau varētu ar tiem augstiem ķieģeļiem. Tad zinu, ka peldēja sienas ārā, sauca visu brigādu, lai vienkārši piesaldētu visu. Mēs viņus turējām sienas. Objekts ļoti sarežģīts bija, ir sevišķi jau mūsu mēroga celtniekiem tajā laikā. Jo skolā ir 34 stūri, iekšējie un ārējie stūri visapkārt. Ja? Tā kā tas viss sarežģīti. Pusotri stāvīgi viņi ir tādi visur. Viens stāvs, pusstāvs. Pie mums bieži cilvēki maldās, kā ienāk iekšā, kur es ienācu, kā es tikšu ārā. Tā kā, nu, vēl tādas projekta īpatnības, protams, bija, kad dabūjām daudz ko pēc tam jau pārbūvēt. Būvniecības process nebija viegls, taču tāpat laikā tika izmantotas jaunas metodes, lai stabilizētu plūstošās smiltis, izveidot sarežģītu ventilācijas sistēmu, līdz sapnis kļuva par realitāti un pienāca diena, kad tika organizēts pārcelšanās process un gaidīta lielā atklāšana. Bija augusta vidus, kad pamazām sākām ievākties, bet visa apkārtne nu, bija tāda būgružiem. Tad atbrauca šeit karavīri. Palīdzēt. Mēs skolēni palīdzējām, vedām grāmatas no tās skolas bibliotekā un krāmējām, un sporta zāle vēl pat nebija gatava. Tā palika arī apkura nebija vēl pieslēgta, bet trīs dienas pirms nodošana, nu tātad pirms 1. septembra, ciema dārznieks uzbēra šeit melnzem un sasēja zāli. Un tad 1. septembrī bija parādījušies tādi mazi asniņi, tādas zālājas. 1979. Gada 1. septembris tiek atklāts kopā ar 660 audzēkņiem. Skolā ir 28 kabineti, aktu un sporta zāle. 1981. Gadā tiek atklāts sporta stadions. Skolas dzīve ir dinamiska, strauja un notikumiem bagāta. Līdzās vispār izglītojušiem priekšmetiem meitenes apgūst dzīvju apstrādes profesiju, savukārt zēni matrožu arodu. Skola ir mainījusies līdz laikam. Un šodien priecē fakts, ka Engures skolā attīstība turpinās. Šobrīd skolā mācās 230 skolēni. Protams, skaits mainās pa bišķītin, bet aptuveni tā mēs esam pēdējos gadus. Engurē ienāk daudz jaunu ģimeņu, daudzi pēc pandēmijas laikā brauc pie jūras šeit, izvēlas dzīves vietu, un, protams, arī bērni izvēlas skolu, bet mēs tomēr varētu teikt, ka Engures vidusskola ir arī tāda paaudžu skola, jo no šī brīža skolēniem 55% vecāki ir mācījušies šeit Engures vidusskolā. 38% skolotāji, kuri šobrīd strādā pie mums, ir mācījušies Engures vidusskolā. Savukārt no tehniskajiem darbiniekiem tie arī ir 55%. Un tas patiešām ir, nu, kā teikt, mana skola, tava skola, mūsu skola. Nu, es domāju, ar to mēs varam būt lepni. Varbūt arī tā ir šī te mazākas apdzīvotas vietas, nu, tāds lepnums, kas varbūt nav pilsētu skolās, ka cilvēks mācās, izmācās, aiziet augstskolā, nu, varbūt citas kādā citā iestādē, pēc tam atnāk
atpakaļ uz savu bijušo mācību iestādi. Mēs šeit esam viena tāda jauka ģimene. Un tad mūsu moto, mūsu saīsinājums, tātad Engures vidusskola EVS. Un esi vienmēr smaidīgs! Un Engures vidusskolā ir arī savi simboli, kas liecina par spēku un vēlmi darīt. Priede ar septiņiem zarainiem sakņu žuburiem pūce kā gudrības simbols. Emblēma tapa skolotājas Līgas Bulgačas vadībā, un skolēni zīmē šo gudrības simbolu pūci. Bet emblēma tika papildināta ar šo te priedes tēlu, kuras autors ir arī mūsu skolas darbinieks Juris Bārbals. Un tā kopdarbā ir radusies mūsu priede. Kopā ar pūci esam sīksti, esam gudri un dzīvojam pie jūras. Protams, nākotnē, lai kādi būtu likumi, mēs redzam Engures vidusskolu kā tiešām mazu, mīļu, interesantu vidusskolu, kura patiešām iesaistās vidus pasākumos, kura iesaistās ar saviem vidusskolas padziļinātajiem kursiem šajā te gan kāpu aizsarga projektos, gan mežu stādījumos, un ka mēs gribam iet, un es domāju, ka mēs arī to sasniegsim, jo daudz pasākumus notiek, ka mēs tuvākajā laikā arī dabūsim zaļo karogu. Nu, bērnu dārzā mums tāds ir, un es domāju, ka skola būs nākošais solis, ka mēs šādu arī dabūsim. Lepojamies ar katru bērnu, kas ir pabeidzis mūsu skolu, kļuvis par krietnu cilvēku un prot darīt to labāko, ko jebkurš cilvēks var darīt. Nodzīvot skaistu dzīvi kā labam cilvēkam. Godprātīgi būt lepnam par savu zemi, mīļam tētim vai mammai, būt mīļam bērnam. Un tas lielākais prieks skolotājiem, ne tikai man, ir tad, kad mūsu absolventi atnāk uz skolu un vienkārši un mīļi pasaka: paldies tev, skolotāji, paldies tev, skola! Tanī brīdī, kad mēs te mācījāmies, mēs to nenovērtējām, bet šobrīd tu mums esi vienīgā. Tālākais mūsu ceļš ved uz Iecavu. Iecavas vidusskola atrodas pašā Zemgales un arī Latvijas vidusī, 43 km uz dienvidiem no Rīgas un 20 km attālumā no Bauskas un Baldonas. Skolas vēsture ir mērām jau vairākā simtgadu garumā.
Tās pirmsākuma meklējuma laikā, kad Latvijā valdīja vācu muižniecība. Sākums ir Pēteris von der Pālens, seniors, kurš uzcēla muižu, iekārtoja parku šeit Iecavā. Un pamazām 19. Gadsimtā Iecavā uzplauka saimnieciskā dzīve. Barona Pēcteča vēlākos gados 1858. Gadā pie Iecavas Bauskas ceļa izveidoja zēnu skolu, kur mācījās ap 50 bērniem. Šodien Iecavas puses ļaudis to dēvē par vecu skolu. Gadiem ejot, nākamie barona pēcteči Nikolai Pālēna vadībā nodod saimnieciskās darbības pārvaldību Leonīdam von de Pēlēnam. Blakus zēnu skolai 1866. Gadā izveidoja arī meiteņu skolu, taču 1874. Gadā zēnu skola nodag. Nu, kā vienmēr, cietējis ir meitenes, jo zēnus ieliek meiteņu skolā, bet meitenes mācās te Iecavas muižas dārznieka mājā. Bet tieši tajā laikā arī rodas doma par to, ka vajadzētu celt vēl vienu skolu, jaunu lielu ēku, un tad nu, mēs par to varam izlasīt Apses romānā Lepnā zemgales bajāra cilts, un tur ir rakstīts par slautam kungam, par apgaismošanu visam Iecavas pagastam grāfa Lielskungs ir licis būvēt jaunu skolu. Šo skolu dēvē par sarkano skolu, kuras celtniecībai barons nav žēlojis ne laiku, ne līdzekļus. Mācījās gan zēni, gan meitenes, un skolēni tajā laikā apmeklēja 3 gadus. Vēsturē ir šāds skaists teikums, ka savā laikā tas bija staltākais pagasta skolas nams Kurzemē. Šodien gan mācības šajā ēkā vairs nenotiek. Iecavas vidusskola savu mājvietu rod Baltajā skolā, kuras celtniecības laiks tiek datēts ar 1966. Gadu. Iecavas pusē te bija kara bāze, un jāsaka, ka tā skolas ēka arī, nu, tagad mūsdienās skatoties, jūs arī paši redzējāt, ka ir skaisti 3 korpusi, bet tie savienojušie gaiteņi ir ļoti šauri. Diemžēl es saprotu, ka tas bija celts padomu laikā, kara gadījumā varētu izmantot kā kara hospitāli. 1968. Gadā skolai pievieno 2 plūsmas ar mācību nodrošinājumu krievu un latviešu valodās. Dati ir tādi, ka tajā laikā, jau kad sāka šajā Baltajā skolā mācīties, ir 987 skolēni un 68 skolotāji. Pāri pa 1000 bērni pat ir bijuši, kad mācījušies. Paldies Dievam Latvijai atgūstot neatkarību. Nu, šobrīd mācības mums ir pamatā latviešu valodā. Tātad no 2004. Gada. Tas bija pēdējais krievu plūsmas izlaidums mūsu skolā, un no tā laika mūsu skolā ir mācības latviešu valodā. Iecavas skolas muzejā ir apkopoti daudz interesanti un aizraujoši fakti par skolas vēsturi, spilgtākajām personībām un nozīmīgākajiem brīžiem laika griežos, kurus apkopojas izcilais skolas skolotājs un novadpētnieks Jānis Zīverts, kas šodien mūs gan vēro no mākoņu maliņas. Pateicoties viņam, ir arī ielikti pamati Iecavas novadpētniecībai, jo viņš ir bijis tiešām tāds kultūra vēsturisku faktu izzinātājs, krājējs, pētītājs ar lielo burtu. Viņš mācīja skolēniem darbmācību, un es zinu, ka mans puika arī gāja pie viņa mācīties šo spīšanu, un tas bija ļoti, ļoti jauki. Vēl viņam tāda īpašība bija, ka viņš vāca ļoti daudz grāmatas, un viņš bija bibliofils, retas grāmatas, pats arī iesēja šīs grāmatas, un viņam bija arī savs ekslibritāts. Iecavas skola ir mainījusies līdz laikam. Šodien skolā ir moderna mācība vide, un tai pat laikā tiek cieņā un godā turēti skolas simboli. Mēs esam Iecavas vidusskolas muzeja aktīvistis Ksenija, Paula un Anete. Un šajā mācību gadā mēs pasniedzām stundas 12 sākumskolas klasēm par muzeju un skolas simboliem. Vislabāk mēs zinām par karogiem, jo pagājušajā gadā mēs piedalījāmies konkursā Skolas karoga stāsts un dabūjām 1. vietu. Pirmais skolas karogs ir bijis pirmās Latvijas brīvvalsts laikā. Tas, diemžēl, nav saglabājies, bet ir zināms, ka tā devīze ir bijusi. Mēs ticam darbam un darba spēkam, jo tajā laikā daudz darbojušies
Maspulki. Otrais ir padomju laiku karogs, kas glabājās muzeja atvilknē. 1957. Gadā vecāki to dāvināja skolai. Uz vienas puses ir izšūts vidusskolas žetons, bet uz otras Latvijas PSR ģerbonis. Trešais skolas karogs ir izveidots 2001. Gadā. Tā oriģināls ir atrodams šeit, muzejā, taču tā dublikāts ir jaunajā zālē. Uz šī karoga ir redzams Iecavas vidusskolas logo, ko ir izveidojusi 1993. Gada absolvente un arī dizainere Elīna Rudzīte. Jā, tieši tā. Un var redzēt, ka šajā logo ir puspavērta grāmata, jeb loks, kā pats uzskata. Un bērni trīs, kas esam mēs, kas raksturo to, cik dažādi mēs varam būt. Mūsu skolē arī ir moto. Tie ojā ir vācieša vārdi. Te nu mēs esam. Debes no perlamutra. Tā ir gliemežnīca, kas pāri. Un te nu mums jākļūst par perlēm. Jaunāko klašu skolēniem skaidrojām šo vārdu nozīmi. Un kopā izprotam, kāpēc mums jākļūst par perlēm. Mēs esam 11. Klases skolnieces, Inita un Arina. Mūsu viens no skolas simboliem ir žetoni. Sadarbībā ar muzeju un mācību priekšmetu kultūru un mākslu esam izveidot tādu kā izstādījumu, kurā šie žetoni būs izstādīti. Daži no tiem, diemžēl, mums vēl nav īpašumā, bet ar Iecavas sabiedrības palīdzību mēs plānojam arī pārējos trūkstošos atrast. Un tad būs, cerams, pilna izstāde ar visu 67 gadu izlaidumiem. Un daži no žetoniem ir arī vairāk tādā, nu kā gredzeni uztaisīt, vai kur var viņus redzēt. Tie ir vairāk no 2000. Gada. Ir jāveic vēl žetona attīrīšana, jāizveido pats stends. Būs tāds liels rāmis plānots, kuram būs pārraukts kāds audums, tad varēs visus skaisti uzskatīt. Un es pat nezinu, varbūt viņš noteikti stāvēs muzejā, bet uz izstādes laiku varbūt varēs arī novietot zālē. Iecavas vidusskola ir skola ar nākotni. Pēdējos 5 gados skolā ir palielinājies arī audzēkņu skaits. Nākot šeit uz skolu strādāt, man tāds pamata vēlme bija faktiski divas lietas. Un viena lieta no tām, lai mums katrs bērns skolā justos labi. Un, nu, tā ir tāds liels izaicinājums, tāpēc, ka tad, kad mēs ar kolēģiem arī runājam to, kas būtu tā mūsu vīzija nākotnē, tad nonācam arī pie līdzīga. Līdzīgi Latvijā nu, gan mobings, gan tā neiecietība ir diezgan liela problēma. Un tad es ceru, ka mums vairāk gadu laikā izdosies šo problēmu risināt. Tā ir viena lieta, otra lieta ir resursi. Un pašreiz 40 kabinetos, jeb 34 klasēm ir, apmēram trešajā daļā ir interaktīvais ekrāns. Tad mēs, piemēram, gribam, lai visās klasēs, vai tas ir ārā arī, varbūt pamanījām, mums ir ārā klase, tagad jau nu, gan apsnigusi. Un tādas lietas, nu, ka mēs skolu esam nodrošinājusi panākuši, ka viņa mācību process ir varbūt nevis tā kā jauns un glauns un izremontēts, bet pieejams dažāds un tā. To, ka attīstības ceļš turpinās, apliecina arī fakts, ka Iecavas vidusskolā tikko ir atklāta aktu zāle, kurā nu var pulcēties visi skolas audzēkņi, kā arī viesi, lai baudītu priekšnesumus un kopā būšanas prieku.